Kā jūs domājat, ko mēs gaidām? Ivo! Ne jau Ivo! Ivo! Es tev sagatavoju dāvanu. Tagad reka nāks, tas saks, tas liet par viņu. Tur nāk. Līdzā vēl! Tādā klasē, tā ko esi. Jāni, nu, kā es tad? Es domāju, es gulēt neiešu, es kāpšu ārā pirmajā tiešā. Uz pirmā izdarbiņa. Šis iet caur peldinu uz Pāvlos. Ko kāds jaunais dizains? Zviedrijā mēs esam. Zviedrijā domā? Zviedrijā. Ah, Zviedrijā. Jā, izsvītām normāli. Jā. Tagad brautam svīst. Bet tā paša jūt labi, jo? Jā, visu skatīju. Bombom. Kuģi, kuģis negriezis, bet tā kā nešūpo. Kuģi šūpājās, tā kā parasti tad tas ir normāli. Kaut kam tu mēs īpobā. Lush forests and clear rivers. I really just want to nuke the crap out of this, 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 crap out of this. Čau, to dokumentālo filmē par tiem. Es par tiem narkomāni jauniešiem. Slay them all. Šis vēl bija spriedzes filmu. Kills. This is a real rapper scene. Big job, man. This how you cook up some dope with no powder. Don't turn on that stove, just turn this shit up louder. Black Eddie Bauer, mask on my face like I'm ready to take what is yours cause it's ours. Y'all stole my style, I shit on you like bowels. And take all your princesses, bitch, I am Bowser. Superpowers, I got this weed. A girl on my head, dog, that's all that I need. I don't play games, man, I'm not in no league. And I don't drop no names, but bitch, I am from Cleveland. Tur daudz dārgāks limonāds nekā Latvijā. Daudz dārgāks limonāds. 2 litri limonādu var nopirkt apmēram pa to pašu cenu, cik tev var 0,7 limonādu nopirkt.
I'm out of this level, I'm trying to be number one. Sveiki! It's ISIS house. Galīgi silts. Ko tu dar? Ko? Maja, dance! Dance! Jāms ir tukštumurs! Get the party go. I get the party. I get the party go. Oh shit. I love you and I miss you. I get the party go. I get the I get the party go. Oh, I'm gonna get this.